ne precēzi, bet vienmēr lēma paziņot, ka precēsies. Ziet, kā dažreiz Dieva svētība var būt tuvu cilvēkiem, un kā, tā var teikt, labā vēsts un ticība palīdz cilvēkiem spērt tādu vai citu soļu. Nodot, piemēram, kungam savu uti, nozīmē, ka mēs esam aicināti, ka saka apustulis Jākabs apvaldīt mērni, nerunāt, nemaldināt, bet svētīt. Tāpat nodot rokas nozīmē kalpot kungam. Nodot sevi pašu, tas nozīmē atdot sevi pilnīgi visu. Vēl jau vairāk kāpēc saka par dzīvu upuri. Ne par vēl viņš tā saka, jo upuris tas nozīmē, tas kaut ko no mums prasa, tas kaut ko maksā. Tā ir tā uzupurēšanās. Kāds Bībeles teologs skaidrotājs ir sacījis, Jēzus nāca nevis, lai padarītu mūsu dzīvi vieglu, bet gan lai cilvēkus darītu izcils. Līdzīgi, kad saka svētīgā Terēze no Kalkutas, viņa saka, mūsu dzīvē mēs neesam šeit, lai būtu panākums, bet lai būtu uzticīgi. Tiešām, izvēloties kunga ceļu staigāt, mēs, kas ir, ka Dieva vārds arī parakstamies uz daudzām grūtībām un izaicinājumiem, uz vajāšanām un šīs dzīves pretumām, jo savādāk tas nevar būt. Mēs nostājamies zem Kristus karoda šajā pasaulē, ko bieži vien ir liels naids pret kristietību, pret Kristu, kurš šis naids izpaužās arī tiešām dažās valstīs un dažās vietās atvērtā karā. Jo tieši kristietība ir visvairāk pasaulē vajāta reliģija. Ir desmitiem un simtiem tūkstošu kristiešu, kas katru gadu mirst kā nocietni, atdodot savu dzīvi par Kristu. Daudzās vietās pasaulē būtu kristieti nozīmē tikt fiziski vajāta. Un ja mums nav šīs iespējas, tas nenozīmē, atbalstīt kaut savu pārliecību un aizstāvību par šiem cilvēkiem un šiem situācijām. Paust arī, tā var teikt, savu kristīgo stāvi. Ticība ir saistīta ar upuri. Dažreiz arī mūsu izvēle, mēs to redzam, ir iespējams iet vieglāko pasaules ceļu, bet mēs gribam rīkoties kristīgi, Kristus garā, tad dažreiz tas pieprasa atteikšanos no tādas draudzības, kuras nedara labu, no tādām attiecībām, no tāda vai cita stāvokļa, kur mēs pilnā mērā nevaram dzīvot kā kristieši. Pēdējais jautājums, kāpēc mums tas jādara? Ko Dievs ir plānojis mūsu nākotnē? Vēlreiz divās apliecību un apliecību to teikt, ka Dievs vēlas mums to labāko, mums vispilnīgāko. Un kādā sarunā, pavisam nesen bija sarunā par aicinājumu, kā saprast labāk savu aicinājumu. Dievam ir mūsu aicinājumu redzējums, bet Dievs vēlas, lai mēs šo aicinājumu pieņemtu, lai iegūtītu tajā visus savus spēkus, lai parādītu savu gatavību un uzticību iet par šo aicinājumu ceļu. Jo, ja Dievs manipulēt ar mūsu brīvību, viņš vairs nebūtu Dievs, viņš vairs nebūtu mīlestība. Tāpēc bieži vien Dievs arī var pacietīgi gaidīt uz mūsu lēmu. Un bieži vien šis laiks, ko mēs zaudējam, nenes labu no mums, mēs zaudējam to, kas ir viens no visvērtīgākajiem mūsu dzīves sastāvdienām tieši laiks, kas mums ir uzticēts. Mēs bieži vien, tā var teikt, pilnā mērā neuzticamies. Mēs jau pagājušajā nodarbību runām, ka mums varbūt šaubas, varbūt bailes, varbūt nedrošība. Mēs arī varam, tā var teikt, izveidot nepareizu priekšstatu par Dievu. Tieši to visvairāk arī vēlas Sātans, kas savā vārdā nes tāds, kas maldina, tāds, kas ceļ neslauda.
Kristus, redzēt, cik pasaulē un cik arī ļaunais ir uzlicis dažādus slāņus ar Dievu, ar baznīcu, ar Dievu valstību, nemitīgi mēģinot iekodēt, taču nevar uzticēties pilnā mērā, padomāt par sevi, vai tas būs pareizi. Viņš mums var teikt, ka Dievs, izvēloties Dievu, mēs zaudējam prieku. Mēs sākam domāt, ka viņš izjauks mūsu dzīvi, mūsu kārtību. Tas kaut kur arī bīsta, ka mēs varam noticēt šiem daļiem. Mēs domājam, ka uzticot savam dabas tēlam savu dzīvi, viņš mums kaut ko atņems. Tieši tāpēc Kristus vairāk kārt runā un runā par tēva lomu, kas ir šeit, ja dēls lūdzu savam tēvam, viņš taču to izlūks, viņš to saņems, bet cik daudz vairāk dabas tēvs rūpējas par saviem bērniem. Būtu absurdi par pieņemt, ka Dievs pret mums izturētos sliktāk, kā mūsu miesīgais tēvs. Viņš mūs vīl vairāk, kā jau kurš miesīgais tēvs, un tiešām dēls mums to vislabāk, ko viņu bieži vien. Arī ticības dzīve var būt tā, ka attiecību modeli noslēgojas, un mēs pilnā mērā arī nevaram uzticēt sevi Dievam vai ticēt Dievam, jo šie cilvēciskās dabas ievērojumi mums var traucēt ar dažos gadījumos paralizēt. Tas, kas ir ar Dievu, tas ir mūžam jauns, jo Dievs nekad nav vecmodīgs. Tas, kas ir ar Dievu, redz pasauli jaunā gaismā, tas redz šo pasauli no mūžības perspektīvas. Un lai tā īstam iepazīt, tušām tas ir, tā var teikt, darbs. Tas ir ticības un lūkšanas darbs. Un vēstules autors Jebrejiem 12. Nodaļā, viņi atcerēties pēc runā Romiešiem 12. Un vēstulē 12. Jebrejiem ir teikts, dosimies ar pacietību mums noliktajā sacīkstē. Noliktami visu smagumu un grēku, kas ar mums tinās. Un raudzīsimies uz Jēzu, ticības iesācēju un piepildītāju, kas viņam sagaidāmā prieka vietā krustu ir pacietis, par kaunu nebēdādams un ir nosēdināts Dieva tronim labajā rokā. Tad šeit šis vēstulēs autors atsaucās arī uz Lietuvas apustuļa Pāvila piemiņu, vienmēr es saku, ka viņa dzīve ir cīņa. Tas patiešām ir skrējams stadionā, kā tur ir jādodas gan ar gudrību, gan ar pacietību. Gan ar cīņu pret grēku, gan arī ar šo vēl paturēt Jēzu savā acu priekšā. Tieši to tad lūkšana mums īpašā veidā ļauj darīt. Tieši to arī Svētais Gars mums nemitīgi atgādina, jo, kā mēs jau dzirdējām, tieši ar Svētā Gara palīdzību. Svētais Gars nemitīgi mūs ieved Jēzus darbā, Jēzus vārdu izpratnē, Jēzus attieksmē, kur mēs iepazīstam caur Dievu vārdu. Tiešām tā ir liela privilēģija piedalīt Dievam, mīlēt Dievu, bet tas ir arī izcils uzdevums un aicinājums liecināt par Dievu. Tad var teikt, nest Dieva atzeņu cilvēkiem to uzticīgu dzīvoju no dienas dienā. Noslēgumā mēs vēlreiz varam apustuļu Pāvila vārdos ieklausīties, ka tie turpina skanēt, kā viņš to saka. Es jums lieku pie sirds, teiksim, brāļu un māsas, Dieva žēlastības vārdā, nodot sevi pašu par dzīvi, svētu, Dievu patīka upuri. Tā lai tas ir jūsu derīgais dievkalpojums, un nebūtiet šajā pasaulē līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunoties savā garā, lai pareizi saprastu, kāda ir Dieva griba,